Re! Viss ēters ir te! Svinot grupas Klaidonis, solista Māras Lokas 60 gadu jubilēju šā gada decembrī, Latvijas koncertzālēs izskanēs mūziķa jubilējas tūre Country un šlager mūzikas svētki Mārim Slokam 60. Koncerttūra sāksies 2. decembrī ar koncertu Valmierā, pēc tam arī Rēzeknē, Rojā, Ventspilība, Jelgavā un citviet Latvijā. Bet šorīt pie mums grupa Klaidonis ieradušies, lai pavēstītu vairāk. Māris Sloka, Valdis Rēbuks, Elmārs Irgensons, Vigants Murelis un Zigmunds Pogulis. Labrīt! Labrīt, Labrīt! 28. novembris ir tā īstā diena, sirsnīga sveicieni no mums. Māri, jubilējā, kā šī diena pagāja pirmdiena? Nu, rūpa pilna. Ziniet, kā jau ir svētkos, jāklāj galds vieniem, otriem, trešiem, nu, visu laiku pa veikalu un pie galda klāšanas. Nav nekāda svētku sajūta, es atnācu kādā brīdī. Nē, nu vakarā jau nedaudz kafiju un kūciņu ieēdām un iedzērām, tā jau nav. Varbūt vēl tās svētku sajūta atnāk šajā koncertūrē, kas sāksies jau šo piekdienu, nu, jau. Jā, tā arī ir, jo arī mūsu producents tā, ka man neļauj īstos svētkus nosvinēt, jo tā. Tā koncerta programma ir tik piesātināta sākumā atsevišķi, tā ka, nu, tad es domāju, ka tur būs tas īstais gandarījums. Bet, nu, skaidrs, ka dzimšanas dienas koncertūra ir ārkārtīgi īpaša. Ko tad klausītāji, skatītāji dzirdēs un redzēs? Nu, jā, tas producents ir ļoti gudri izdomājis, jo, ziniet, kā ir, nu, kas nāk uz koncertiem? Nāk ģimenes uz koncertiem. Nu, ģimenei parasti strīdās. Nu, kas strīdās? Visu sievu. Vienam patīk tas, otram patīk tas. Un tas šajā gadījumā ir izdomāts tā, ka būs viesi, un kam nepatīk Klaidonis, tad, teiksim, tas ar ko varēs paklausīties viesis. Nu, un jā, kamēr spēlē Klaidonis, teiksim, klausās sievu, un kam tikmēr vīrs sēž bufetē. Bufet arī būs. Nu, kā tam jābūt koncertu? Kārtīgi balīt, vai ne? Bet tas repertuārs, pamat repertuārs Klaidoņa, vai tomēr ir kāds jaundarbs? Nu, arī būs kaut kas jaundarbs, un mums ir arī tāda beidzotā diecerīta, kādu mēs arī esam šobrīd atnākuši, nekā parasti, akustiski, un tad mums ir tāda diecerīta. Pirmo daļu veidot tā nedaudz akustiski, ja, teiksim, tā. Nu, pārējās, otrā daļa jau tā, ka tāds vairāk Klaidoņa iemīļotās dziesmas, jo, laikam, bez tā mums neiztiks. Nu, tā. Palūkojot un pašķirstot to Klaidoņa vēstures biezo grāmatu, kas ir tādi spilgtākie mirkli, varbūt, kas tieši iezīmē jūsu grupas īpašo individualitāti? No, puikas, ko teiksiet? Jāpadomā, kas tāds īpašs, ja? Nē, nu kā. Vai arī par ko pašiem vislielākais prieks tieši, nu, Klaidoņa kontekstā? Nē, nu, es domāju, tas pagrieziens jau mums bija, tas atspieriem punkts jau bija tā dziesa Mazā dvēselīte, no kuras, teiksim, viss tā kā iesākās gan koncerti, gan piedāvājumi. Un, nu, tas bija tāds, nu, tad, protams, vēl bija tas katru vasaru, tas atskaits punkts bija Bauskas Country Festivals. Nu, tas bija, jā, tas bija tas. Principā jaunā, ja vecgada pavadīšana un jaunā gada sagaidīšana, jo satiekoties country festivālā, parasti tad arī sakam, nu, laimīgi jauno gadu. Tas bija tas atskaits punkts un gan tāds kā drusku eksāmens priekš mums pašiem, nu, ko te mēs pa to gadu esam tur darījuši. Tas bija tas mūsu galvenais faktiski notikums. Tāds bija tas country festivāls, jā. Tāds. Bet nu, tā radošā dzirgs un enerģija joprojām. Taču ir, lai varētu turpināt darboties un turpināt radīt. Nu, protams, ka ir, mēs rakstamies, un man bija tāda iecerīta uz šo koncertu laiku paspēt ierakstīt albumu. 8. jau nemaldos Klaidonim, bet nu pietrūk dažas dziesmas. Nedaudz jāatlaiķi. Jā, bet es domāju, ka nav ko trakot. Pabīdīs tālāk un svētki turpināsies. Jo Klaidonim pašam būs blīd tā kā lapaļ jubilē, un tad mēs varbūt arī. Dzīvē jau neko nevar nokavēt. Kaut kas akustisks šorīt no jums pie mums, jā. Nu, kā reiz tādā, es domāju, rītā viena tā, nu, rīta panorāmā, viena rīta jestra jautra dziesmiņa. Lai skan. 1 2 3 4 Kafija tev ir uz galda, plāva spūdze virs plīts klusi sīts. Nomet grāmatu čībiņa suku, savu rumbi uz kušetes liec. Durvis vēris un slieksnim pāri, trokšņu pasaule darbs tevi tver. Uzliec brilles un maizīti gādā,
tev to vajag, ir mājās, kas rīp. Mājās nācis uz vaigas, teic mīļoto sveit, klaus pausunim un sīkus darbiņu sveik. Un tad tu vari, mazlietiņ vari, alu sūliet. Mājās nācis uz vaigas, teic mīļoto sveit, klaus pausunim un sīkus darbiņu sveik. Un tad tu vari, mazlietiņi vari, alu siliet. Pirms upirniņi liekas uz dusu, saldā ābolā zobiņu striec. Nomet grāmatu čībiņa suku, savu rumpi uz kušetes liec. Liekas dzīvo tu labi, bez vainas, un tav smaicējā bieži ir īsts. Daudziem pasaule griežas bez laimes, rūktā sajūta pakrūti spiež. Mājās nācis uz vaigas, teic mīļoto sveit, klaus pausunim un sīkus darbiņu sveikt. Un tad tu vari, mazlietiņi vari, vaigas, teic mīļoto sveik, klaus pausunim un sīkus darbiņu sveik. Un tad tu vari, mazlietiņi vari, alu siliet. Ļoti patīk šādi jestri rīta panorāmas noslēgumi. Tiešām, tiešām paldies, paldies Klaidoniem un sirsnīgi sveicienu, lai izdevusies.